Latvijas valsts lībiešus ir nodēvējusi par Latvijas pamattautu, lai arī šobrīd lību valoda ir iekļauta UNESCO apdraudēto valodu sarakstā. Jau otro reizi Ventspilē aizvadīts lību kultūras dienas, kas pulcē tautiešus no visas Latvijas. Ventspils ir lībiešu pilsēta. Ventspilī dzīvo lībieši no visiem lībiešu ciemiem, kas ir sabraukuši. Tas tā vēsturiski ir izveidojies. Es domāju, ka katrs ventspilnieks, ja labi pameklēs, noteikti atradīs savu lībiešu saknes. Vairāk kā 200 Latvijas iedzīvotājiem pasē ierakstīta tautība lībietis. Rēnis ir viens no tiem. Sakiet, kas pēdējais jūs ģimenē runāja lībiešu valodā vai var atcerēties? Vecamāmu. Tīri mēs mazie klausījāmies. Ciemā vispār runāja lībieski. Kā ir tagad? Nu, nē, tur jau retais. Vecāk arī nav arī zīmā, un tā druska runāja, bet ļoti maz. Šis gads lībiešu kultūrai devis lielu pienesumu. Sadarbībā ar Tartu universitāte izdota lībiešu latviešu igauņu vārnīca. Izdota arī Baibas Šucāns grāmata ar dzimtu stāstiem. Ko jūs nopirkāt? Nopirkt lībiešu krasi stāsti, jo tur ir arī pa manu ciemu, Pitrek ciemu. Jūs no Pitrek ciemu? Jā. Es esmu visu mūžu sevi jūtas lībietis, man pirmajā pasēbi ieraksts lībietis. Tā kā man visu dzīvu sabiedriskā darbā, ko es esmu darījis, es esmu lībiešu biedrībā bijis pirmais vadītājs Ventspils nodaļā. Kā ir ar jūsu bērniem? Vai viņiem arī šie lieta interesē? Jā, arī dēlam un meitai, viņi arī jūt sevi lībieši, kā lībiešiem. Nu, valodu nezinām, tikai tā, mā līvlī var pateikt. Ir cilvēki, kuriem neinteresē saknes, viņi vairāk uzskata sevi par pasaules pilsoņiem, bet tajā pašā laikā ir arī otra daļa, kas nav mazāka par pirmo, kas meklē tieši to savu unikālo, vai nu tā ir izcelsme, vai tā ir kaut kāda garīgais meklējuma ceļš, un tas aizved arī, tas garīgais meklējuma ceļš aizved līdz tām lībiešu lietām. 1918. gadā, kad izveidojās Latvijas valsts, lībiešus uzskatīja par asimilētu etnisku grupu. Šobrīd lību valoda skan tikai Kurzemes pusē, kur interesi par valodu uztur arī igauņu un somu zinātniskās ekspedīcijas. Liels trieciens lībiešu dzimtu vēsturē bija Padomju Savienības gadu aizliegums svejot piekrasts ūdeņos, kad cilvēki pameta senšu ciemus meklēdami darbu citur Latvijā. Pirms dažiem gadsimtiem lībiešu valoda skanēja arī vēl Rīgas jūras līča otrā pusē. Vidzemē šie lībieši ir dzīvojuši kādreiz, bet ir ļoti grūti atrast šīs pēdas, un tieši gar jūras malu jau viņi arī dzīvojuši. No Staicelē ļoti daudz vietvārdi ir palikuši no šiem lībiešiem, jo dzīvu lībieti mēs vidzemē vairs nesastapsim, bet vietvārdi, māju vārdi, mūsu vidzemes lībiešu dialekts, kā mēs runājam, līdzīgi kā Kurzemē noraujot galotnes. Lībiešu krasts ir šaura piekrastes josla no Ģipkas līdz Ovišiem ar 12 ciemiem, kuros šobrīd pārsvarā uzturas vasarnieki. Vairums lību biedrības biedrus sevi uzskata par lībiešu izcelsmes latviešiem. Tomēr kultūras dienas Ventspilī ar katru gadu piesaist arvien vairāk interesentu. Gonda Porniecina, Žodziņš, Kurzemes televīzija.